Rūgāja centrā uzstādītais daudzfunkcionālais solis Monna, kas turpmāk novada iedzīvotājiem un tā viesiem kalpos kā velosipēdu apkopes punkts ar daudz un dažādām funkcijām, ir augstas kvalitātes cinkota tērauda konstrukcija eleganti noformēta ar jaudīgiem saules paneļiem jumtiņa vietā. Kā liecina pieejamā informācija, konkrēti šīs viedā sola modelis patreiz ir vienīgais uzstādītais Latvijā, iespējams pat Baltijā. Jauniešiem ļoti patīk, tā ir bērnu bariņu kompānijas, vienkārši izklaidējās ap šo solu, satiekās, sarunā randiņus, ik pa laikam piebrauc kāds velosipēdists, uzpumpēt riepas un piegriezt kādu skrūvi, vienkārši jauniešu pulcēšanās centrs. Tiesa dienā, kad esam Rugājos, laikapstākļi nelutina un jaunieši izbauda savu pēdējo brīvo vasaras dienu kur citur, taču parasti viņiem šī ir vieta, kur brīvi pieejams bezvadu internets, vietāluņu lādētājs, velosipēda turētājs un virkne citu iespēju, pat velosipēda remonts un kompresors. Viņam ir USB ligzdas, bezvadu lādēšanas punkti. Attiecīgi šis solis ir unikāls vēl ar to, ka viņš apkopo sevi divi vienā, viņš ir arī velo apkopes punkts, ne tikai viedais sols, bet velo apkopes punkts, ar kuru palīdzību var remontēt savu divrītini, var izmantot dažādus instrumentus, gaisa sūkni, tad var uzlādēt savu elektroskūteri vai elektrovelospēdi, ir tāda iespēja, jo viņa ir kontaktligzda iekšā. Ko iespējams piekļūt, pieslēdzoties solam un tad attiecīgi izmantojot vadības paneļa speciālas funkcijas, var izvēlēties jebkādu no viņiem un izmantot šo solu pilnā mērā. Vajadzības un informācijas tehnoloģijas tik ļoti ienāk mūsu sadzīvē un apvieglo ikdienu, ka nav vairs starpības, vai tu dzīvo pilsētā vai laukos, tev vienkārši nepieciešami šie pakalpojumi. Un tas ir brīnišķīgi, ka pašvaldība var piedāvāt iedzīvotājiem šādu pakalpojumu, jo te ir arī pieturas, kā mēs redzam, uz abos virzienos un var uzlādēt telefonu, izmantot internetu, gaidot autobusu satiksmes, arī skola ir 200 metrus netālu, tā kā ļoti, ļoti noderīga lieta patiesībā, jā. Būtiski, ka līdztekus jau minētajām funkcijām solā iebūvēti arī sensori dažādu datu vākšanai un analīzei. Viņam iekšā ir vairāk nekā 15 dažādi sensori, piemēram tādi kā vides sensori, temperatūras sensors, mitruma sensors. Piemēram, mitruma sensors atbild par to, ka ja stipras lietas, tad viņš var atslēgt solu, ja vides apstākļi nav apmierinoši sola darbības laikā. Un tad attiecīgi, kad viņi normalizējas, tad viņš ieslēdz viņu atpakaļ. Dažādi skaitītāji, viņš skaita, cik cilvēku ir pasādējuši šī sola. Cik cilvēku ir uzlādējis savu telefonu ar vadu, ar bezvadu lādēšanu, cik ir saremontējis savu ritini, cik cilvēku ir uzpumpējis savas rietas un citas lietas. Tā kā mums ir pašvaldībā daudz bērnu un jauniešu, un ir arī skateparks, un ir lietotāji, un Rugājiem cauri iet reģionālais velomaršruts Ripo Vesels, tad likumsakarīgi, ka mums ir nepieciešams arī viedais solis un viedais velo apkopes punkts, ko mums palīdzēja iegādēties arī vietējās rīcības grupa, piešķirot finansējumu šim projektam. Projekta viedais solis viedajā Rugāju ciemā kopējās izmaksas nedaudz pārsniec 10 000 eiro, no tiem 1,5 000 eiro ir pašvaldības finansējums. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.